Sveiciens visiem sportu skatītājiem, mani sauc Jānis un diezgan sen neesmu bijis un rādījies jūsu priekšā, uz jūsu ekrāniem. Šodien esmu sagatavojis nelielu sarakstu, par ko es gribēju parunāties un beigās, protams, būs arī plecu treniņš ar visiem paskaidrojumiem. Nu ko, sāksim. Pirmā lieta, ko es gribu pieminēt, tas ir tas, ka sportu projekts nekur nav pazudis. Mēs visu laiku braukājam un filmējam jaunus video, kā arī strādājam ar jauniem sportistiem. Pašlaik esam izveidojuši un strādājam ļoti citīgi pie jaunajām idejām. Pirmā no tām būs milžu cīņas. Pēc tam rādīsim par sportistu rutīnu. Tad ir vēl viena ideja, kura ir uz jautājumu, jo cilvēciņš, kuru mēs gribam filmēt, ir ļoti kautrīgs. Tas ir gatavošanās Riga Pearl no nulles. Sportists, kurš vēl nav nereizi startējis, kāds tad ir tas ceļš uz to sportu un uz pedestālu. Nu, tas ir uz jautājumu. Tad ir ideja filmēt par sporta zālēm. Tas ir ne tikai tur, piemēram, Olimps, Globāls, bet izbraukt ārpus Rīgas un pastīties, kā trenējas citās vietās. Aizbraukt uz kādu provinci, teiksim tā, un pastīties, kādi ir tur, kāds ir tur ekipējums un kādi ir tur sportisti. Nice body, what you can do with it, jā. Bija jautājumi par to, vai būs projekts, jo ir ieinteresanti. Protams, būs projekts, tagad ir vasara, un neliela skibelīte sanāca un aizkavēšanās ar visu, bet edžusu noteikti dzanāsim gan kaut kādā fighting sportā, kā arī multifunkcionālajā. Tāpēc sekojam Instagramā un, protams, YouTube, kā arī Facebook kanālos. Viss būs izvietots. Tā, ejam tālāk un pāris jautājumi, pareizāk sakot, 8 visus esmu pierakstījis. Jautājumi, protams, ir daudz vairāk, bet es sakopoju pēc saviem vārdiem aptuveni, kā tas ir. Kur ir palicis powerliftings? Jā, iesākumā, kad sākām filmēt kanālu, bija pārsvarā powerliftings, jā, būs powerliftings un daudz interesēs, kur ir palicis Dainis, būs arī Dainis un powerliftings būs. Tā, otrais jautājums, informācijas video par treniņiem. Jā, arī ir tāda lieta, ka, kad izveidojam kanālu, bija vairāk informācijas, vairāk stāstīts, bet pamazām tas aizgāja uz otro plānu un pārgājām uz motivāciju. Gribu jums apgalvot, ka atgriezīsimies vestējās ierindās un mēģināsim to 50-50 sadaisīt motivāciju kopā ar informāciju, lai būtu jums interesanti. Trešais jautājums ir, ko man diezgan bieži uzdot, tas ir kā vairāk off-top sportam, tas ir ar ko mēs filmējam, datoru specifikācijas un kas ir vajadzīgs, lai filmētu. Tā ir diezgan liela tāda sadaļa, kuru, ja jums interesē, jūs droši rakstiet zem video vai arī sociālajos tiklos, ja diezgan liela interesē būs sakrāta, tad tiks sākti filmēt arī video, kā darīt, ko darīt, kādam datoram ir jābūt, kas ir vajadzīgs, lai ātrāk renderētu specifikācijas, SSD diski, cietie diski, RAMs, procesori un vispārējais, visu to izrunāsim, bet nu, to jau kā atsevišķā kaut kādā kanālā, nevis pie sporta. Tā, ceturtais, uztura video, jā, video par uzturu. Es domāju, tas nav tik vienkārši, kā vajadzētu būt, kā gribētos. Ir vajadzīga liela diezgan virtuve, lai tur varētu staigāt visu filmēt, bet ir tāda doma. Ir tāda doma pafilmēt ēdienu, parunāt par ēdienu, par uzturu, kā pareizi sabalansēt visu un par diētām, vairāk izrunāt par diētām. Farmakoloģija, sports, rezultāti saīsinājumā uzrakstīju. Tātad diezgan daudz jautājumu ir par farmakoloģiju, par to, ko vajag, ko nevajag, jo daudziem ļoti ir zināms, ka tomēr lielais sports, ne tas, kur lielākā daļa no mums ir, tas ir kaķi vienkārši sporta zālē, ir tomēr vajadzīgi kaut kādi palīgu līdzekļi.
Es domāju, ja atradīsies kāds cilvēks, kurš ir gatavs izrunāt no A līdz B, droši sazinās ar mani, mēs visu vienosimies un es domāju, kaut ko papilnēsim. Nākamais jautājums par video treniņiem mājas apstākļos, kā arī treniņiem grūtniecēm. Es domāju, ka mēs varētu uzfilmēt vēl vairākus video priekš mājas treniņiem mājas apstākļos, kā arī priekš treniņiem, priekš grūtniecēm, ko var darīt un ko nevar darīt grūtniecības laikā un obligāti arī parādīsim jums. Tā, ejam tālāk par video no sacensībām. Tas bija domāts, kad mēs sāksim braukāt sacensībām, tas ir powerliftings, bodybuildings un tā, jo nu, iepriekš mums bija vienu brīdi gan no IFBB, gan no NAC sacensībām. Es domāju, ka ar šo gadu, ar šo vasaru tuvākajām sacensībām jau sāksim piedalīties, braukāt, filmēt, kas, kur, ko notiek, ka tas ir powerliftings, bodybuildings un tā, un atrādīsim, protams, jums ar, iespējams ar mūsu komentāriem. Un pēdējais, astotais, kāpēc tik reti parādās video? Nu, pirmais, ko es gribēju pateikt, tas ir, tagad ir vasarā. Vasarā visi sportisti, gan mēs gribam mazliet atpūsties no visa. Un pavisam drīz jau sākas atkal sezona, kad visi sportisti sāk gatavoties gan NAC, gan powerliftingam, gan IFBB. Un, protams, arī atgriezīsies viņi visi mūsu sporta vai ēterā un, protams, atrādīs jums savus panākumus, savas izmaiņas, dos jums savus ieteikumus. Un tā, tas laikam arī būs viss un turpinām skatīties plecu treniņš ar visiem paskaidrojumiem un informāciju. Aiziet! Aiziet pirmais vingrinājums. Seated barbell press sēdus, izpildam viņu 6 piegājienos. Pirmais ir iesildošs piegājiens, 20 atkārtojumi. Kā redzam, šodien stāvam malā un neko nedara, mums piebiedrojies vēl viens mūsu biedrs Andrejs, kurš pieskata, lai Jānis netraumē treniņu laikā. Aiziet, otrais piegājiens uz 12 atkārtojumiem. Varbūt kāds programmā ir pamanījis, ka tagad šim vingrinājumam otrā ailītē ir 12+12 ierakstīts. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka mēs vienkārši nepiegružojam ailītes ar piegājieniem. 12+12 nozīmē, ka divi piegājieni ar vienādu atkārtojumu skaitu. Tas pats attiecas arī uz nākamo ailīti, kur ir 10+8. Tas arī nozīmē, ka ir divi piegājieni, 10 un 8 atkārtojumi. Un veiksmīgs piegājiens. Aiziet pēdējais, 6. Piegājiens, 8 atkārtojumi. Jāņa maksimālais darbasvars. Darbasvars, tas mūsu darbasvars. Svarīgi vingrinājuma izpildē ir vienmēr muguru turam klāt pie sola. Krūtis pārāk neizliecam uz priekšu, lai nesanāk, ka mēs spiežam ar krūtību. Un, protams, izpildam vingrinājumu vēlams pret spoguli, lai mēs redzam, kā mēs turam savas rokas, vai stienis nav šķība aizgājis. Saņemies, Jāni. Aiziet, otrais vingrinājums. Mēs viņu saucam pa Arnold Dumbbell Press. Ja vienkārši skanteļas piešanas var pagriezienu, tā mēs Latvijas varētu nosaukt šo vingrinājumu. Izpildām 4 piegājienos, pirmie divi ir pa 12 atkārtojumiem, nākamie divi pa 10. Vingrinājumam vairāk ir funkcionāla nozīme šajā gadījumā, vienkārši, lai mēs trenējam plecas daļas iekšējos muskuļus ar šo pagriezienu izpildomā. Tātad, vingrinājums numur 3, dumbbell front rises. Šis vingrinājums, ko es vienmēr iemetu savās treniņu programmās katrā pleca treniņā, man pašam viņš ļoti patīk un ļoti noderējis. Šim vingrinājumam ir 4 piegājieni, izpildām standarta piramīdā uz leju. Tas nozīmē 15, 12, 10, 8 atkārtojumi katrā setā, pieliekot pa 1-2 kilogramiem, aizejot tā uz 8 maksimālajām reizēm. Jānim tagad pēdējais piegājiens un tad laižam tālāk uz nākamo vingrinājumu aizmugurējai plecu daļai. Okay. Nākamais vingrinājums pleciem – Real Delt Flies, izpildām cable mašīnā. Kārts tenijans, to mēs redzam, principā, tāpat tās kā izpildam crossover krūtīm. Vienkārši te ir apgrieztā variantā, to daram uz aizmuguri. Redzam, smuki strādā aizmugurējās deltas. Labi, 15 atkārtojumi pirmajā piegainā. Un turpinām tā visus 4 piegājienus pa 15. Nākamajā parādīsim mazliet citu niansīti. Patreiz velkam pozīcijā no augšu kabeļos.
Tūlīt paņemsim uz leju, nākamajā piegājienā paņemsim bišķi uz leju. Es vienkārši pamainu pozīciju, tāpat kā krūtīm ir upper chest, mid chest, low chest, tāpat tās te pamainam bišķu attiecību, kura plecu daļa vairāk darbojas. Pildam vingrinājumu tālāk, šoreiz redzam, esam palaiduši kabeļu pozīciju mazliet zemāk. Jāņem sanāk pildu paralēli, nevis kustībā no lejas. Es atkal ļauju padarbināt mazliet citu aizmugurējās deltas daļu. Turpinam izpildīt 15 atkārtojumus un tā ejam visus 4 piegājienus. Small tip, šo vingrinājumu varam izpildīt divos variantos. Kā pirmo mēs pildījām kabeļos pozīcijā no augšu, tagad tie palaist paralēli un tā 4 piegājienus varam izpildīt mainot no augšu no apakšu, no augšu no apakšu. Tas ir paralēli. Izpildam un tā visus 4 piegājienu, visus 15 atkārtojumu katrā. Pēdējais vingrinājums pleciem, arī vairāk kā stiprinošs. Saitēm un muskuļiem apkārt plecu somiņai. Izpildām viņu 3 piegājienos. 15, 12, 12 atkārtojumi. Neliels svars uz kabeļiem uzlikts, jo nemaz lielāk mēs tas nevaram paņemt, izpildot precīzi un pareizā kustībā. Mainam rokas, katrai rokai atsevišķi izpildām kustību un tā visos 3 piegājienos. Jānis samainās un turpina. Un te ir vēl viens variants, kā var izpildīt tieši šo vingrinājumu. Variants arī, ko Jānis atzīst par sev tīkamāku, izpildīt viņu ar hanteli. Hantelē arī izvēlamies nepārāk lielu svaru. Un, kā redzam video, maza niance, mēs uz to pusi, uz kuru izpildām vingrinājumu, hanteli sasvaramies mazliet. Tādējādi mēs palielinām range of motion, jeb kustības amplitūdu, tieši izpildot šo vingrinājumu. Un mainām puses, un tas pats otrā. Atkal sasvaramies, jā, uz to puses, kur izpildām vingrinājumu. Esi reāls. Esi reāls.